Brīt. Man tiešām gribējās būt jums tuvāk, nevis augšā uz skatuves, lai atklātu šo fórumu. Dāmas un kungi, draugi, dombiedri, kolēģi, tie, kurus interesē enerģētika, energoefektivitāte un mājokļi. Jā, arī Eiropas komisijas vārdā gribu jūs sveikt šai fórumā, arī tos kolēģi, kas ir atbraukuši no citām valstīm. Ziniet, braucot uz šo skaisto viesnīcu, šai skaistajā pilsētā, es tā domāju, mājoklis ir bieži vien daudziem, un to droši vien var redzēt, pastaigājot te pa šīm skaistajām ielām, ir kā prece, kuru var pirkt un tad dārgi pārdot. Bet patiesībā, ja mēs skatāmies plašāk, mājoklis ir sabiedrisks labums, angliski saka public good, kur ne tikai privātiem spēlētājiem, bet arī visai sabiedrībai, valstīm ir svarīgi nodrošināt to, ka tas mājoklis ir pieejams ne tikai tiem, kas var nopirkt te jūrmalā mājas, bet būtībā ikvienam. Šis fórums savā ziņā saskan ar ļoti svarīgu brīdi Eiropas politikā, jo, kā jūs zinat, pēc Eiropas parlamenta vēlēšanām parasti mainās Eiropas institūcija vadība. Šoreiz, starp citu, Eiropas komisijas vadība nemainīsies, jo, kā jūs zinat, būs pavisam drīz sāk strādāt Ursulas von der Leyenas komisija numur 2. Šondaļ viņa publicēja, varbūt pamanījāt, varbūt nē, dalību valstu nominēto komisāru vārdus un arī būtiski amatus. Un kāpēc es to saku? Es saku to tāpēc, ka von der Leyenas komisijā būs komisārs, kuram būs, un tas arī bija konferences pieteikumā, mājokļu portfels. Tas būs kopā ar enerģētiku, kas, protams, nepārsteidz, vai ne? Un arī varbūt, droši vien ne visi esat pamanījuši, bet Eiropas komisijā ir tāds princips, ka komisijas priekšsēdētāji, tad, kad veido komisiju, viņa uzraksta tādu kā misijas vēstuli attiecīgās jomas komisāram. Un es, gatavojoties fórumam, ieskatījos šajā misijas vēstulē, kuru publicēju šķiet otrdien, jā. Un kāda tad Eiropas komisijā ir paredzēta uzdevumi par mājokļiem attiecīgajam komisāram? Viens, un tāpēc es paņēmu, lai piezīmes, lai neko nesajauktu. Tātad viens ir, tiks izstrādāts Eiropas līmeņa plāns, lai nodrošinātu pieejams mājokļus. Ok, plāni ir foršas lieta, bet jautājums, protams, kā to visu īstenos. Tāpat plāni ietvaros tiks sagatavota mājokļu būvniecības stratēģija, un tās galvenais uzdevums būs veicināt un palielināt mājokļu piedāvājumu. Tur es pieļauju, ka būs ļoti daudz dažādu pasākumu. Tāpat komisija visdrīzāk pārskatīs valsts atbalsta noteikumus, lai veicinātu mājokļu būvniecību. Jo, kā mēs zinām, tad daudzas lietas bieži vien atduras pret valsts atbalstu. Es skatos uz Edmundu, kurš noteikti piekritīs, vai ne? Ko var darīt, ko nevar darīt, kas ir domāts, lai atbalstītu dalību valsts. Tāpat tiks dots impulss Eiropas investīcija bankai, kura droši vien arī tagad daudzās dalību valstīs, bet ar uzsvaru, vēl jau lielāku uzsvaru uz mājokļu jomu, lai vairāk līdzekļu tiktu novirzīti projektiem, kas ir saistīti ar energoefektivitāti un ilgtspējīgiem mājokļiem. Tāpat ir ierakstīts un šajā vēstulē, ka komisija, lai nodrošinātu, angliski ir teikts likviditāti, lai nodrošinātu to, ka arvien lielāks finansējums nonāk mājokļu pieejamības jautājumu risināšanai, tad esošās kohēzijas politikas finansējumā, kā jūs zinat, tad ir zināms ierobežojums, cik daudz līdzekļu katra dalībvalsts vai reģions var veltīt mājokļu būvniecībai, tad šis pieļaujamais apjoms tiks dubultots. Bet skaidrs, ka tad jāfinansē esošo aploksņu ietvaros no esošajā finansēšanas periodā. Un arī uzsvars ir likts uz sociālo klimatu fondu. Es te detaļās neiešu, bet tas ir fonds, kurš kur galvenais finansējuma avots ir tātad šo emisijas kvotu tirzniecība, bet liels uzsvars, ka arī ar šo fondu tiks palielināta iespēja saņemt finansējumu īpaši 26.32. gadā. Nu jā. Es domāju, ka šie konkrētie uzdevumi ļoti labi ilustrē to, ka jā, ja mēs gadus 10 atpakaļ, 15 tiktos, tad teikt, nu jā, nu ko tad Eiropas Savienība, tā jau ir nacionālo valstu politika mājokļi. Skaidrs, ka šeit zināmas izmaiņas ieviesa Eiropas zaļais kurs, pārskatītas direktīvas, arvien vairāk uzdevumu un nosacījumi, kādā veidā padarīt mājokļus ilgspējīgākus, efektīvākus. Bet galā arī, es domāju, ka mēs varam secināt, ka tas, ka ir komisārs, ja būs komisārs ar portfeli mājokļi, nozīmē to, ka pieejam mājokļi ne tikai dalībvalstu problēma, bet visas Eiropas Savienības problēma. Jo skaidrs, ka mēs, un tas ir atzīts, un atkal jūs kā eksperti droši vien labāk par mani zināt, ka ir zinām mājokļu krīze visā Eiropas Savienībā ar dažādiem aspektiem, un tas droši vien, ka kavē, teiksim, gan sociālo-ekonomisko attīstību, gan darba tirgus attīstību. Starp citu, arī šis jautājums ir pavisam nedaudz apspēlēts pavisam nesen publicētajā Mario Draghi ziņojumā par ekonomikas konkurētspēju, kur es domāju, ka ļoti daudzas lietas no šī ziņojuma tiks transponētas dažādajās komisijas arī piedāvātajās politikās. Jā, vai arī tāpat problemātika, kas ir daudzās valstīs, kas ir, teiksim, turisma galamērķi, kur arī ir milzu problēma, ka šī īstermiņa īre konkurē ārā ilgtermiņa īri, un cilvēkiem vienkārši nav kur dzīvot, nevar atļauties tuvu savai darbvietai noīrēt, nopirkt mājokli un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka atkal konkrēts piemērs, ka visā Eiropas Savienībā šī jautājuma ir jārisina. Tā kā vēlreiz novēlu ļoti produktīvas debates, jūs esat labu moderātoru rokās un veiksmīgas atziņas. Paldies! Paldies! Paldies, Andri. Kā vienmēr ļoti trāpīgi un precīzi uzsvari. Kā nākamam es gribētu dot vārdu Edmundam Valantim, Ekonomikas ministrijas valsts sekretāram. Viņš tomēr ir viens no šī pasaukuma līdzsēmniekiem. Edmund, lūdzu. Paldies. Patiesi prieks jūs visus šeit tik plašā lokā redzēt. Ir prieks redzēt kolēģus no Eiropas, ir prieks redzēt kolēģus, kas ir tiešām ļoti dziļi iesaistīti gan ar mājokļu siltināšanu, energoefektivitāti, gan arī ar mājokļu pieejamību. Un jāsaka tā, ka diezgan daudz runāsim par investīcijām, par energoefektivitāti, un tā energoefektivitāte, lai gan tā ļoti vienkāršot, tā nozīmē tas patērētā enerģijas daudzums uz kvadrātmetru vai uz kaut kādu vienību, bet, tās sajūtas un pieredze mums ar šo vārdiņu un praktisko ieviešanu ir ļoti dažādas. Citam varbūt tā ir pilnīga pārliecība un izpratni par dzīvi, kad mums jādzīvo tā, lai nākošām paaudzēm būtu arī tikpat patīkami dzīvot uz šīs planētas. Citam varbūt tas asociējās ar kaut ko nebūtisku, citam tā lieta ir dēļ ienākumiem varbūt nepieejama un ieviešama tikai mazā noteiktā apjomā. Citam varbūt tā asociējās ar veiksmīgu vai neveiksmīgu projektu ieviešanu un ar klapatām un izdevumiem. Tā kā tās pieredzes mums katram ir daudz un dažādas, un šādu pasākumu jāsaka tā, ka viņi vairāk ir, es ļoti ceru, un es ceru, ka tas gala rezultāts ir tāds, ka mēs pārunājot tās lietas, ko kā mēs darām, vai kā mēs varam darīt, vai kas mūs sagaida nākotnē, kad tie, kas ieviesīs šos energoefektivitātes pasākumus, kad tās lietas un asociācijas būs pēc tam tikai pozitīvas. Tā kā tas, ko es gribētu novēlēt mums visiem, un man tiešām prieks, kad esam šodien savākušies, un tas laika brīdis, kad mēs par šīm lietām runājam, ir īstenībā ļoti atbilstoši. Mums mainās finansēšanas avoti, līdz ar to uzsāks drīz jauns atbalsta mehānisms daudzdzīvokļu siltināšanā. Ļoti patīkami dzirdēt, kad arī Eiropas komisijas līmenī būs atbildīgais par mājokļu politiku, jo tā tomēr bija joma, kur Eiropā katra valsts bija neatkarīga. No vienas puses tas varbūt arī nav slikti, bet, teiksim tā, tajā brīdī, kad mērtiecīgi veidot un atbalstīt šo segmentu, tad, godīgi sakot, tas tiešām bija ļoti grūti, jo īsti nebija arī ar ko runāt un uzņemties kaut kādu šīs problēmas risināšanu. Praktiski Eiropas komisijā bija ļoti grūti atrast kādu, kas to uzņemtos. Un tad ar lielu piesardzību faktiski kaut kādas lietas, ko mēs esam darījuši, tas tiešām ir ļoti ilgu laiku prasījis, un varbūt arī ne pašu optimālāko risinājumu mēs esam spējuši panākt līdz šim. Tā kā es domāju, ka tur tās izaugsmas iespējas ir ļoti liels. Tā kā rīta ievadrunai vairāk laika negribu kavēt, tā kā visiem novēlu produktīvu un izzinošu pasākumu. Liels paldies, kad esat ieradušies. Paldies! Paldies, Edmunds. Paldies. Mēs vēl tiksimies pirmajā panelī par finansēšanu. Tie nav draudi, tā ir fakta konstatācija. Līdz ar to varēsim apspriest arī mazliet detalizētāk jau, kāda ir situācija, kas sagaidāms tuvākā laikā. Ekonomikas ministrija, protams, arī nesnauž un lietas notiek. Tas viss ir labi, un es pieķēros vienam vārdam par to negatīvo un pozitīvo, par tām vērtībām un energoefektivitāti, kā mēs izmēram. Tas droši vien mazāks enerģijas patēriņš uz vienu telpas vienību, ja runa ir par telpām, un tad, vai tas ir pozitīvi, vai tas ir negatīvi, man ienāca prātā tas smieklīgais atgadījums ar kādu globāli pazīstam cilvēku, kurš Covid situācijā viņam prasīja, un tas bija angļu valodā oriģināli skanēja apmēram tā: "Are you negative? I'm positive. That is, I'm negative. Oh, I'm positive that I'm negative." Respektīvi ir jāsaprot, kurā virzienā, tad kā mēs skatāmies. Mēs zinām vienu lietu, ka visvērtīgākā enerģija tieši tā, kur mums nav jāsaražo. Un tā jau nodarās klišejiska frāze, ka mēs mēram energoefektivitāti nevis megavatos, bet negavatos. Es domāju, ka tā ir tāda laba klišeja, ko ir vērts atkārtot. Bet kā trešo ievadu uzrunas teikšanai es aicināšu šeit zāles priekšā Baibu Miltoniču, Eiropas, tā lai nekļūdītos ar amatu, Eiropas ekonomikas un sociālo lietu komitejas transporta, enerģētikas, infrastruktūras un informācijas sabiedrības nodaļas prezidenta. Lūdzu, Baiba. Paldies, Rēnijam. Labrīt. Labrīt, klātesošie, ir tik brīnišķīgi runāt latviešu valodā, jo pēdējos 4 gadus laikam pārsvarā publiskās uzrunas ir teiktas angļu valodā, un ir prieks redzēt jūs šeit iesaistītās puses, partnerus, pašvaldību, valsts iestāžu darbiniekus, pilsoniskā sabiedrība, privātais sektors. Manuprāt, runājot par mājokļiem, mēs nevaram runāt atrauti, mēs visi esam iesaistīti šajā ķēdē, un katram no mums ir noteikti uzdevumi, noteikta loma. Es pārstāvu, ļoti interesantu organizāciju Eiropas līmenī, bet Latvijā es pārstāvu Latvijas patērētāju interešu aizstāvības asociāciju. Būtībā par mājokļiem mēs esam runājuši jau kopš 90. gadiem pagājušā gadsimtā, teiksim tā, jau diezgan sen, jo Latvijā, manuprāt, tas vēsturiskais mantojums, jo mums visiem ir zināms, ir savā ziņā atstājis savu nospiedumu, un ir jārīkojās saistībā ar šī vēsturiskā mantojuma sakārtošanu, bet arī, lai mēs uzlabotu labbūtību dzīvojamos dzīvokļos, lai mums būtu pašiem arī labāka veselība varbūt un arī labāka sajūta šajos mājokļos. Eiropas ekonomikas sociālo lietu komitejā saistībā ar mājokļiem prioritāte tika noteikti jau 5 gadus atpakaļ, kad sākās mandāts 2020. Gadā, ka mēs sākām strādāt pie TEN sekcijas transports, enerģētika un infrastruktūra, un mani labi kolēģi, kuri arī ir šeit no Eiropas ekonomikas sociālo lietu komitejas, atbalstīja šo ideju strādāt cieši pie mājokļiem. Un tas nav brīnums, kāpēc von der Leyen ir izvirzījuši šo komisāra amatu vai šo politisko jomu kā vienu no prioritārām, jo iesaistītās puses 5 gadu garumā par to runāja. Es domāju, 5 gadus mēs organizējām konferences, mēs stāstījām par iedzīvotājiem, kuri dzīvo, nu, teiksim, maznodrošinātos un sliktos apstākļos, bet pēc enerģētiskās krīzes mēs sapratām, ka mēs visi jūtamies mazlietiņi nenodrošināti vai maznodrošināti, jo enerģijas cenas pieauga un mājokļu izmaksas vēl aizvien Latvijā pret ienākumiem ir diezgan augstas, ja jūs paskatāties statistiski. Un to apliecina arī OECD un virkne Eiropas Savienības pētījumu. Tā kā šie jautājumi vēl aizvien ir aktuāli. Mēs būsim sadarbības partneris Eiropas komisijai. Paldies, Andri, man liekas, arī ar jums mēs esam strādājuši gadiem ilgi, ja nemaldos jau 10 gadu garumā, un enerģētika un mājokļi, manuprāt, ir viens no tādiem aktuāliem jautājumiem. Arī Reini pārstāvošā sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija ir ļoti svarīga institūcija, arī tur mēs esam pārstāvēti, tā kā strādāsim kopā, veidosim labāku tarifu politiku un domāsim arī par mājokļiem soli pa solim, kā tos iespējams atjaunot. Ko mēs nevēlamies pazaudēt Eiropas komisijas finanšu veidošanas schēmā, tas ir Austrum Eiropas ievirze saistībā ar daudzdzīvokļu dzīvojamā fonda sakārtošanu. Jo bieži vien šīs mājas varbūt ir mazlietiņa aizmirstas un ir jādomā par tādu sistemātisku un varbūt pat atjaunošanu tādos kvartālos. Jo zinām jau katrs laikam, ka ir kāda kaimiņos māja, kur izskatās tik skaisti, un tie, kas dzīvo nesiltinātā mājā, dodās garām šai siltinātai mājai un domā, vai nu kad tas pienāks un kad arī es varēšu dzīvot tādā siltinātā mājā. Tā kā es novēlu iedzīvotājiem dzīvot šajās sakārtotajās mājās. Jā, tas varbūt ir īsumā viss, bet mazlietiņ par to pēdējās 10 dienās ir notikušas 4 mājokļiem veltītas konferences pasākumi. Darba grupas Eiropas Investīciju banka patiešām strādā un ir notikusi darba grupa jau 17. septembrī, kur tika jau identificēti šķēršļi un barjeras un kāda veida finanšu instrumenti būtu tie piemērotākie. Tā kā darbs pilnībā jau notiek, tas, ka mums vēl mēs gaidām apstiprinātu komisāru, tas ir procesā, bet jebkurā gadījumā darbs jau pie šīs jomas notiek. Un vēl es gribētu pateikties mūsu kaimiņiem, igauņiem. Paldies, Andris Jadla, par ierašanos šeit pie mums Jūrmalā. Un tā ir mūsu kaimiņu organizācija, reģiona komiteja, pašvaldību līmenis, un, kā zinām, finansējums bieži vien arī ir pašvaldība atbildība, siltinot dzīvojamo fondu. Un, manuprāt, jūsu loma ir ļoti nozīmīga, un tāpēc mēs strādāsim kopā un iespējams arī parakstīsim kopēju vienošanos par to, ka pilsoniskā sabiedrība kopā ar pašvaldībām var strādāt un straujāk virzīt šo politiku un virzīt straujāk tos jautājumus, kas ir neatrisināti un bijuši jau gadiem ilgi mūsu mapītēs. Paldies jums liels par jūsu uzmanību un patiešām novēlu labu dienu. Uzdodam jautājumus, apmainamies ar idejām un arī tīklojamies, jo šeit ir 15 Eiropas ekonomikas sociālo lietu komitejas locekļi atbraukuši un labprāt uzklausīs arī jūsu viedokļus un bažas. Un mēs strādājam pie atzinumiem, kurus mēs varētu arī iekļaut šīs idejas turpmākajā darbā. Paldies jums!